Jaunais sporta kompleks peldētājiem bija viens no galvenajiem pamatnosacījumiem, kādēļ Liepāja Latvijas Peldēšanas federācijai izteica piedāvājumu par ziemas čempionāta rīkošanu. Lai arī Olimpiskā centra peldbaseinā nav tā saucamā garā ūdens jeb 50 metru peldēšanas celiņa, kompleks atbilst visiem nepieciešamajiem kritērijiem šā čempionāta uzņemšanai, tādēļ piedāvājums tika akceptēts. Tas ir Peldēšanas federācijas atbalsts peldēšanas sportam Liepājā. Ar šo mēs ceram popularizēt peldēšanas sportu gan visā Latvijā, gan Liepājā. Ņemot vērā to, ka Liepāja nav pieredze šāda mēroga čempionāta rīkošanā, pirmajai reizei viss ir izdarīts pietiekami labi un organizatoriskā ziņā problēma nav. Šobrīd liekas, ka ir par 99% kārtībā. Protams, ka noteikti kad var arī lietas, kas ir izdarāmas labāk, bet nu, šī ir pirmā reize, jā, un mēs arī paši neesam tieši peldēšanas sacensības tik liels taisījuši, līdz ar to mēs arī vēl paši mācamies un kopā ar federāciju skatāmies, ko izdarīt labāk. Liepājas baseina ūdeņos savus spēkus radīs arī Eiropas jaunatnes olimpiādas divu sudraba medaļu īpašnieks un Latvijas rekordists 100 metru peldējumā uz muguras garajā peldbaseinā Jānis Šaltāns. Kā jau Allašs pirms sacensībām, arī viņš nav izvairījies no neliela lampu drudža. Neliels satraukums, bet nu, gaidu nepacietīgi sacensties ar draugiem. Latvijas čempionāts pirmo reizi Liepājā. Nu, kas priekš tev, ko tas priekš tevs nozīmē? Neko daudz, vienkārši cits baseins. Forši uztaisīts, nu, vienīgais tribīns varēja būt lielāks. Tas arī viss. Kāds ir mērķis tev šajā sacensībās? Parādīt savu labāko laiku. Bet galvenās sacensības principā ir garajos baseinos, īsais baseins mazāk nozīmīgs. Dažādi mēroga sacensības Liepājas Olimpiskā centra peldbaseinā plānots rīkot jau tuvā nākotnē. Vasarā peldētāji tajā sacentīsies Latvijas vasaras olimpiādē, līdz kurai vēl jāuzlabo baseina tiesāšanas ekipējums, tablo un elektroniskā sistēma. Nākotnes plāni noteikti ir pašiem Liepājas čempionātu šeit rīkot un daudz atklātākus, lai arī uz tiem brauc no citām Latvijas vietām un varbūt arī no ārvalstīm. Un jūlijā šeit notiks Latvijas trešās olimpiādas peldēšanas sacensības, tā kā šis Latvijas čempionāts ir tāda pārbaude pirms Latvijas olimpiādas, kā pareizi un ko pareizi izdarīt. Rīt peldētāji čempionātā stāsies uz starta palikņiem 7 individuālās disciplīnās gan vīriešu, gan sieviešu konkurencē, kā arī 400 metru kombinātā stila stafetēs. Sacensības sāksies 11:00 un tajās ieeja ir bez maksas. Rihards Ļesins, Artūrs Plotnieks, TV Kurzemes.